Prezidentkungs, Saeimas priekšsēdētājs kundze, deputāti kungi, ministri, jūs ekscelences. Šo pirmo Latvijas ārpolitikas debatas parlamentā cilvēki vērtēs ne tik daudz pēc tā, kas ir bijis izdarīts, bet pēc tā, kā mēs varam un vai mēs varam iezīmēt tos darbus, kas mums būtu nākotnē darām. Jo beigās debatas loma ir veicināt sabiedrības interesi, debatas loma ir veicināt arī mūsu parlamenta lielāku un varbūt konceptuālāku iesaisti ārpolitikas veidošanā. Un man jāsaka paldies šeit ārlietu ministram par šo labo iesākumu, jo lai arī tā ir pirmā debata mūsu parlamentā, mēs redzam, ka jau šo pāris stundu laikā debata ir attīstīsies no priekšlasījumiem līdz jau asākai sarunai, un es ceru, ka nākošā gada debata jau būs tiešām tāda, kurā mēs varēsim arī daudz jaunus jautājumus risināt līdz pat saknei. Aizsardzības politika un drošības politika ir vienmēr bijis viena no galvenajām ārpolitikas prioritātēm, un tādēļ es mēģināšu varbūt nedaudz ieskicēt sev atvēlētajā laikā pāris lietas, kas man šķiet svarīgas runājot par mūsu nākotni. Ir pilnīgi skaidrs, ka ārpolitikā ir divas būtiskas sfēras – mūsu cilvēku labklājība un drošība. Viņas ir savstarpēji saistītas. Ja nav drošības, nebūs labklājības. Ja nav labklājības, nebūs arī drošības. To ļoti labi es redzēju arī savā pagājušās nedēļas vizītē Afganistānā. Šīs lietas ir savstarpēji saistītas. Ja mēs novelkam sarkanās līnijas un runājam par mūsu valsti kā par nelielu starptautisko spēlētāju, tad no militārā viedokļa skatoties mēs nevaram atļauties būt tik izšķērdīgi un palikt vieni. Mums ir jābūt vienmēr aliansēs, mums ir jābūt kopā. Un tādēļ es uzskatu, ka mūsu arī gan drošības, gan ekonomiskā kontekstā mums ir divi galvenie pīlāri. Tas ir NATO, protams, un tā ir Amerikas Savienotās valstis, kā mūsu strateģiskais partneris ārpus Eiropas Savienības. Un šai mūsu interešu aizstāvībai ir jābūt šeit arī pietiekami aktīvai, lai mēs varētu ietekmēt lēmumus, pirms viņi ir pieņemti. Ja man jāskatās nedaudz atpakaļ, kad, teiksim, šī iekšējā solidaritāte ir gājusi cauri satricinājumiem, es uzreiz no galvas jums varu pieminēt varbūt divus tādus. Eiropas Savienības laukā tas bija jautājums par gāzes vadu, jo šeit netika ievērot vienmēr solidaritāte ar tām valstīm, kas ir ieinteresētas, tām valstīm, kas ir kaimiņos. Un NATO jautājumā tas ir bijis jautājums par tā saucamo kuģi Mistrāli, jo tas ir arī bijis jautājums, kas nav bijis, manuprāt, pietiekami apspriests NATO iekšēnē. Bet mēs pie tā strādājam, un mums ir zinām mehānismi, kā mēs varam gūt arī Latvijas valsts labumu, pieminot šos lietas ar mūsu kolēģiem NATO iekšēnē. Par nākotni runājot, es domāju, ka mums ir ļoti būtiski attīstīt debati, kā mēs varam tālāk mēģināt atrast iespēju Latvijā noenkurot vairāk Eiropas Savienības un NATO institūcijas. Viens no labiem piemēriem šeit līdz šim ir bijusi mūsu sadarbība Lielvārdes militārā lidlauka attīstībā, kas ir ne tikai militārs, bet tas ir arī ekonomisks ieguldījums. Runājot par mūsu starptautiskajām operācijām, man ir jāsaka šeit, atdodot cieņu mūsu diplomātiem, diplomāta dienā vakar, man jāsaka tas, ka mūsu karavīri ir arī patiesībā diplomāti. Tas, kā viņi uzvedās, tas, kā viņi pilda savu pienākumu, ir patiesībā diplomāta, vēstnieka, ranga, vērts uzdevums visās tajās vietās, kur viņi ir bijuši. Un man ir jāsaka, ka es esmu dzirdējis tikai visaugstākos cieņas apliecinājumus un atzinības apliecinājumus par viņu profesionalitāti, kaut vai pieminot tās pašas kaujas, kas ir bijušas Afganistānā līdz pat 14 stundu garumam, kas ir jāvuruši šiem cilvēkiem pēc tam pateikt, ka viņi ir izglābuši nevienu vien mūsu sabiedroto dzīvības Afganistānas kalnos. Mēs nevaram atļauties būt pasīvi šajās starptautiskajās operācijās. Un ir pilnīgi skaidrs, ka atšķirībā no daudziem citiem, varbūt ne afgāņu spēkiem, Latvijas karaspēks un NATO karaspēks, kas atrodas tur ar ANO mandātu, neatrodas šeit, lai palikt uz mūžiem, bet lai aiziet. Bet mēs varam aiziet tikai tad, kad šī valsts ir daudz maz sagatavot sevi pārvaldīt un kad šī valsts nebūs gatava vairāk eksportēt briesmas, kokaīnu, narkotikas, terorismu uz citām valstīm. Un lai mēs to izdarītu, mums ir vairāk risinājumu. Un šeit es biju ļoti priecīgs dzirdēt gan Uģi Rotberga piedāvājumu, gan Grigulas piedāvājumu, gan arī piedāvājums no saskaņas centra. Jā, attīstības palīdzība un civilā iesaista ir tās lietas,
par kurām mums ir jāatcerās, arī, ja mēs runājam par Afganistānu. Afganistānas budžets, tikai atļaušos jums piebilst, Afganistānas budžets ir 1,7 miljardu dolāru gadā uz 30 miljoniem iedzīvotāju. Salīdziniet to ar Latvijas budžetu. Vai mēs esam bagāti vai nabadzīgi valsts? Vai mēs varam atļauties palīdzēt tiem, kur cilvēki vienkārši ne tikai nespēja nopirkt, kā mēs sakām, desas luņķīt, bet vispār iziet no mājas, jo viņiem nav drošības. Jo ātrāk mēs spēsim atrast naudu attīstības palīdzībai un civilai iesaistei, taiskaitā Afganistānā, jo ātrāk, kā Urmas Spaids, mans bijušais kolēģis, ir teicis, mēs atgriezīsimies ar mūsu karavīriem no šīm vietām. Tā kā es ceru uz jūsu izpratni gan no opozīcijas, gan no pozīcijas, arī nākošā budžeta pieņemšanas laikā. Amerikā strateģiskais partners. Amerikā strateģiskais partners mums parasti nozīmē drošību pirmām kārtām, bet atļaušos atgādināt, ka mēs neesam pilnvērtīgi izmantojuši šīs ekonomiskās iespējas. Es aicinu šeit ekonomējot laiku, veidot ekonomikā stratēģiju, kā mēs varam piesaistīt Amerikas biznesu vairāk Latvijā, un gribu tikai atgādināt, ka līdz šim ASV ir ieguldījis tikai militārajā palīdzībā mums ap 80 miljonus dolāru pēdējo gadu laikā. Runājot par Eiropas Savienību, es domāju, ka šeit ir viena lieta, kuras var piekrist Šķēls kungam, ka jāsāk ir debata par konfederāciju vai federāciju. Man šķiet, ka tā ir lieta, kur mums tiešām ir jābūt spējīgiem arī redzēt, kā mēs tālāk attīstīsimies šajā valstī. Un runājot par NATO nākotni, un es tūlīt beidzu, es atvainojos, ka es pārkāpju nedaudz reglamentu, es domāju, ka mums ir ļoti būtiski panākt, lai Eiropas Savienība un NATO būtu pēc iespējas pārklātāk savā reģionā, un tādēļ mums ir jāturpina un spēcīgi jāatbalsta sadarbības līgums lēkšana starp aizsardzības aģentūru Eiropā un Turciju. Bez Turcijas Eiropa nebūs globāls spēlētājs. Un visbeidzot, aizsardzības ministrijas galvenais uzdevums nav palīdzēt uzņēmējiem, bet mēs to daram ļoti veiksmīgi, kaut vai tikai viens piemērs – mūsu kompensācija politika par investīcijām, otrs piemērs – mūsu tranzīts uz Afganistānu. Mēs darīsim un turpināsim atbalstīt Latvijas uzņēmējus iespēju robežās. Un pēdējais, atļausiet man nepiekrist opozīcijai, ja mēs runājam par mūsu pilsoņiem, kas ir ebreju izcelsmes. Tad mēs šeit nerunājam par kompensācijām un par holokaustu atbildību. Ne Latvijas armija, ne Latvijas valsts nevar un nekad viņa nav jāuzņemās atbildību par holokaustu. Bet mūsu uzdevums ir veicināt taisnīgumu, un es domāju, tas ir tikai taisnīgi, kad, teiksim, sinagoga neatrodas Latvijas valsts īpašumā, bet atrodas ebreju kopienas īpašumā. Paldies!